Jau 5 gadus vīnā skrieņi Vasala valsts. Skrīšanas seriela Big Bang Screen Latvijā pirmīs pusmas Rieziknis pusmaratons jau 6. aprīlī. Reģistrējas Big Bang Screen Latvijā LV vai Sportland veikalus visā Latvijā. Paties nāk no Rieziknes un Rieziknē ir sportiska pilsēta. Varbūt ne tik ar vieglatlētiku, cik ar futbolu un basketbolu. Un priecēja, ka arī notiek dažādi pasākumi, kā piemēram pusmaratons. Un ar katru gadu es uzskatu, ka pilsēta attīstās sportziņā arvien vairāk un vairāk, un tas priecē. Skrienu katru dienu praktiski, un brīvajā laikā sanāk arī krosiņu kādu uzskriet. Runājot par pusmaratonu, es noteikti izvēlētos bērnu skrējienu. Tāpēc, ka man pašai ir bērns, un droši vien uz neko vairāk es arī fiziski nevarētu, neko vairāk nevarētu dabūt gatavu. Garākā distance tā bija Murjāņos, kad es mācījos Murjāņu sporta gimnāzijā. Mums bija jāskrien krosi, un tad garākā bija 6 km un 150 metri. Tā kā jā, tā ir garākā distance. Tas nozīmē, ka Latvijas rekordu var uzstādīt arī neskrienot vairāk par 10 km ikdienā. Nu, nezinu, vai var. Ir jātrenējās. Vispār es ieteiktu vispār visiem dalībniekiem izvērtēt savus spēkus un skatīties, tā kā, cik katrs uz ko ir spējīgs. Es ieteiktu izbaudīt jebkuru no pusmaratona 5 vai tie 10 km bērnu skrējiens. Tas ir liels pasākums, lieldienas. Noteikti latgalieši māk uzņemt. Latgalieši ir emocionāli cilvēki ar atvērtu sirdi un noteikti izbaudīsiet šo pasākumu. Un tas būs fantastiski un es varu garantēt, ka būs tikpat lielisks laiks arī 6. aprīlī, tāpēc droši brauciet un izbaudiet. Tiekamies 6. aprīlī Rēzeknē. Big Bang Screen Latvijā, Rēzeknes pusmaratonā. Jau 5 gadus vīnā skrieņi Vasala valsts. Skrīšanas seriela Big Bang Screen Latvijā pirmīs pusmas Rieziknis pusmaratons jau 6. aprīlī. Reģistrējas Big Bang Screen Latvijā LV vai Sportland veikalus visā Latvijā.